Sveicināti! Mani sauc Puķe, Edvīns Puķe. Esam Brīvības studijā. Un šodien mums ir viesis Miķelis Mediņš, zemnieku saimniecības Salmiņi, Bārbeles pagasts, Bauskas novadā. Sveicināti, Miķel! Sveicināti! Redzu bagātīgi klāts galds. Saprotu, ka paša rokām audzēts. Nu, ir daļa no pašu rokām, bet lielākoties kooperējos ar kaimiņiem. Tā ir? Jā, un palīdzi realizēt viņu izauzēto produkciju. Tātad jūs jau kooperējaties ar kaimiņiem? Jā. Jo paši netiekat galā ar visu, kādam ir kas? Nu, darba ir daudz, roku ir maz. Un realizācija notiek ar kaimiņu palīdzību? Nē, es realizāciju pats, es jau kopš 91. Gada, kad nodibinās zemnieku saimniecību Salmiņi uz mantotā īpašuma. Un nodarbojieties ar? Nu, nodarbojos ar lauksaimniecībā, mežsaimniecībā un turismā. Un kā jūs sevi popularizējat? Ir kas mainījies pēdējos gados, ir palicis labāk, sliktāk, tāpat? Nu, ir labāk. Palīdz kooperācija vai kas tieši panākumu sakni? Kooperācija palīdz. Un plānojat kaut kādus vēl pakalpojumus? Nu, vēl plānojam perspektīvā veidot kokaudzētavu meža stādiem. Un vēl ir 5 pakalpojumi. Un ko no produktiem jūs piedāvājat? Redzu te ir kāpost, kartupeļi. Nu, principā pamatā viss tas, kas ir, ko audzē Latvijas zemi, ko dod, tas mums ir uz galda. Nu, pēdējā laikā laiki ir mainījušies, cilvēkiem aizvien mazāk ir tā rīcības naudiņa, aizvien sarežģītāk ir nopirkt to, kas ir nepieciešams, vai jūs izjūtat arī šo naudas samazinājumu? Ļoti izjūtu, ļoti, tāpēc, ka cilvēkiem arī cilvēki iet, acīm redzot, pirties uz lielveikaliem, kur nāk preci ievesta, kur ir lētāk, un cilvēki izvēlās iet un pērk tur. Ja tas ir dīvaini, atvest preci, nezinu, kurienes, ar dārgu benzīnu, lielākām algām, un kā viņš var būt lētāks, tas izskatās vienkārši pēc dempinga. Dempinga cenas, jā. Tātad būtībā tas ir varbūt iespējams mērķis iznīcināt vietējo zemnieku, vietējo konkurentu. Tā tas ir, jā. Ko mēs varam darīt? Kas būtu jādara? Jo pat popularizēt vajag savu izauzēto produkciju, un lai pirtu Latvijā audzēto produktu. Jo pat labam, kurš ekoloģisks nav var tās piesātināts ar ķīmijiem, visiem pārējiem, kas saka, pesticīdiem un herbicīdiem, ko lieto, kas saka, ārzemēs, un pirkt to produkciju, ko izauzē mazie zemnieki. Nu, tieši tā, viņš jau nemaz nevar būt atvests no tālām zemēm, ja tur nav kaudzi konservantu, ja viņš pretējā gadījumā viņš nemaz nesaglabātos, viņš nu, samaitātos pa ceļam. Tieši un, diemžēl, mēs esam spiesti to ēst, un pat, ja viņu piedāvā par lētāku cenu, nu, tad mēs ēdam to ķīmiju, jo mēs varbūt pat nevaram atļauties labu produktu, ko izaudzējis pašu zemnieks. Nu, izmaksas ir lielas, degvieli visi, nodokļi visi un tā tālāk, un izmaksas lielas, tāpēc tā cena arī mums arī ir augstāka ir tirgu nekā lielveikalos. Nu, un tā cena kāpi, kā es saku, cenas neauga, naudiņa paliek lētāka, jā. Jo mums stāsta, kad cīnās ar inflāciju. Ar viņu nav jācīnās. Cenas var regulēt divos veidos. Vai palielinot ražošanu, jeb arī samazinot naudas masu. Ja mēs ražošanu samazinām, pēc tam krasi samazinām, drukājot palīdzības eiro, vai vienalga, kā to nenosauks, loģiski cenas kāp, aizvien kāp un kāps ar katru jā. Piedrukāto palīdzības miljardu cenas kāps. Jā, jā. Ir vienīgā iespēja ir varbūt ieviest kaut kādu savu mērvienību,
savu, tā teikt, centimetru, savu latu, savu santīmu, lai kaut kā nokāptu no šī te kredītu procenta, jo kredītu procents arī tā ir milza problēma, jo mums ir visu laiku jāaizņemās, un mēs esam tādos parādos jau, un kredīts ir jāapkalpo, proti jāmaksā procenti. Jā. Gan mūsu zemnieki, gan parastie cilvēki, uzņēmumi, Latvijas valsts ir milzīgos parādos. Jā, jā. Un viņos slīkstam un slīkstam. Varbūt es varu lūgt parādīt karti. Šī karte ir paredzamais, tas ir Bloomberga pētījuma rezultātā karte par paredzamo kredītu procentu. Tur jūs varat redzēt, kur procents paliks tāds pats, viņš ir balts, kur procents paredzams, ka augs, un kur viņš kritīs. Un nauda ir tā kā ūdens. Viņa no augstāka procenta pārlīst uz zemāku. Tāpēc nauda mūk no vietām, no valstīm, no teritorijām, kur ir augstāks kredīts procents. Un to mēs redzam, kad Eiropā iet aizvien sliktāk un sliktāk. Ir paredzams, kad Kanādā ies labāk, mēs jau arī noslēdzām no CETA līgumu par brīvās ekonomiskās tirdzniecības ar Kanādu, jo ar Ameriku cilvēki pretojās, bet starp Kanādu un Ameriku ir brīvās tirdzniecības līgums. Tātad cauri šo Kanādas vārtņiem šie preces par lētāku benzīnu, lētāku elektroenerģiju un tā tālāk, jo visam pamatā ir enerģija. Jūs jau tāpat noteikti izjūtat enerģijas apkuras cenas, tāpat kā to izjūt jebkurš no Latvijas iedzīvotājiem. Tā jau tas ir, jā. Tā tas ir. Ir izveidotas daudzas vietnes, tāpat SS, LV un Zemkopis, vēl nesen bija un vēl daudz citi, kur ir iespēja mainīties ar pakalpojumiem, ar preci, ko kāds var sniegt, kuru kāds labprāt grib iegādāties. Jo daudz pakalpojumu, ko mūs uzspiež, diemžēl, valsts, mēs labprāt viņu nepirktu, bet esam spiesti viņu pirkt, jeb arī veltīt tam milzu laiku, birokrātijai milzīgai, pildot kaut kādas atskaitas, tērējot to laiku, ka mēs varētu vienkārši uzrakt savu dārus. Mēs sēžam pie papīriem. Un mainoties, teiksim, man ir vajadzīgi izārstēt sunim kāju, bet man ir kartupeļi. Veterinārs labprāt tos kartupeļus gribētu, un es varētu pret savu produktu saņemt to pakalpojumu, jeb arī citu produktu, jo es citu izēju neredzu, kā šāda veida sadarbība, kur mēs vienkārši maināmies viens ar otru. Ko tu, Miķeli, domā, kur ir izēja? Ko darīt? Nu, barterā. Barterā, jā. Jo arī Romā bija no sākuma vienkārša preču apmaiņa, pēc tam bija sudraba stienīši, ko cirtas, citu krievu vārds, rubļi ir no tā, kad atrubiļi, gabaliņu no zelta vai sudraba, un tas bija šis te centimetrs, tā teikt, ko vērtības mērs, ar šo mēru mērīja, teiksim, preces vai pakalpojuma vērtību. Un es jau gadu trīs apakaļ piedāvāju, šodien tas maksā apmēram 10 000 eiro, un mēs varam ieviest savu kripto latu, proti mērvienību. Ja mēs, teiksim, sametamies kādi 1000 cilvēki pa 100 eiro, mums ir sava vērtība, mums ir savs centimetrs. Bet nu, jāsāk ir no mazumiņa, jāsāk ir no tā, ka mēs varētu veidot kaut kādu mājaslapu, kur apvienot, teiksim, tās vietnes, kas mums jau ir. Varbūt kāds no mūsu skatītājiem ir gatavs pievienoties, palīdzēt, slikt savu palīga plecu un
vienoties, apvienoties kaut kā savā starpā šo informatīvo bāzi, lai mēs varam palīdzēt viens otram. Atceroties, ka no kungi ir labi, bet mēs tomēr esam biedri viens otram. Tā ir. Kaut kas būtu jādara šajā ziņā. Vai tu zini, tu noteikti esi tuvāk tam, tavi kolēģi, zemnieki, laukkopēji, tirgu, ja es redzu, kas notiek centrāla tirgu, viņš paliek aizvien tukšāks un tukšāks, tur nekas nenotiek gan vienā, gan tāpēc, otrā. Tāpēc, ka paliek arī mazāk pircēju, esam redzot. Tātad pirktspēja krīt, naudiņas nav. Ja bara par to naudiņu var nopirkt aizvien mazāk. Mums it kā liek klāt pie algām, bet par to nauduņu mēs varam nopirkt aizvien mazāk. Nu, tātad pirktspēja un visi kari būtībā pasaulē pārsvarā notika par noieta tirgiem. Un mums pataisīja par tādu noieta tirgu. Un mēs maksājam ar tiem resursiem, kas mums ir, ar kūdru, ar mežu un ar lēto, diemžēl, darba spēku. Man arī no trījiem bērniem viens ir Berlīnē jau. Pārējie pagaidām vēl šeit. Bet jāsaka, no, nav ļaunuma bez labuma, jo tas, kas notiek pat laban vakara Eiropā, tur jau var neiet jau labi pat laban. Un ļoti daudzi atgriežas ne no labas dzīves, bet no tā, ka tur ir līdzīgas problēmas. Un visu vakara Eiropu pat laban mēģina, kas saka, pataisīt par tādu pašu provinci, kā dimžēl esam mēs un daudz citas bijušās Padomju Savienības republikas. Vienīgā iespēja ir atcerēties to, ka mums ir jāatgūst sava suverenitāte, sava naudas mērvienība, un tikai tādā veidā mēs varam nonākt atkal pie tās labklājības, kuru mēs būtībā, par kuru mēs cīnījāmies atmodas laikā. Yeah. Nu, varbūt, Miķel, pastāsti, ko tavi kolēģi, jūs noteikti runājat savā starpā par to, kas ir mainījies, ko vajadzētu darīt, teiksim, kādas ir viņa domas? Konkrēti par ko? Par realizāciju? Jā, par realizāciju, par to, ko audzēt, kā audzēt. Jo mēs jau arī veiklā to, ko mēs saņemam produktu, krējumam līdzīgs produkts, pienam līdzīgs produkts, tagad liks kaut kādus pulverus vēl klāt. Nu, kas to skatās? Viss skatās uz cenu. Un loģiski, kad lielveikalā un tām saucamām atlaidēm ievilina cilvēkus ar dempinga cenām un aizvien smagāk kļūst zemniekam. Bet kaut kādai izējai jābūt. Nu labi, mēs kaut kādas vietnes varam uztaisīt internetā, jo nu, tagad jau nekādas jau drukātās avīzes jau praktiski nekādas drukā, nekādas lasa. Tā kā principā viss ir internetā. Tātad būtu jāveido kaut kādu mobilā aplikācija vai interneta vietne, lapa, un kur vienkārši apvienojās. Varbūt ne tikai Latvija, varbūt Lietuva, Igaunija, varbūt Polija, jo nu, Polijas tirgus ir, kas saka, ražotāji arī ir milzīgs, noteikti, ka viņiem ir, kas arī kur labprāt nopirktu, teiksim, nezinu, Latvijas medu vai vēl kaut kādus produktus, ko mēs varbūt varam piedāvāt vai nu lētāk, vai nu kvalitatīvāk, garšīgāk. Kooperācija ir spēks, un tas jau viss šis te barters, apmaiņa, tas ir tas, ko es redzu. Jo mūs jau varbūtībā sadalīja ar robežām, tā mūs sagrāva ražošana, jo tāpat VEFS vai Sarkanā zvaigzne vai radiotehnika, tā viņi tikai saucās ražotne, bet būtībā viņi lika kopā detaļas, kas ražotas dažādās republikās. Tā jau bija kooperācija. Bija. Mums vienkārši jāatcerās, ka mums ir jāsadarbojās savā starpā, jo pretējā gadījumā mūs pa vienam viss iznīcinās. Jāturās. Kulagā jāturās.
Tieši tā, tieši tā, kulakā. Nu, es domāju, ka mēs neapstāsimies vēl uz šī te raidījuma. Gaidīsim priekšlikumus no mūsu skatītājiem un domāju, ka visi kopā mēs atrisināsim šīs te radušās problēmas, kuras iespējams mēs nepamanījām cauri traknajiem gadiem, bet pēdējais laiks ir atkal apvienoties. Paldies, ka skatījāties!